Latvijā ir cilvēku grupa, kas publiski atbalsta smagos kriminālu noziegumos apsūdzēto personu, aicinot interpretēt likumu, kā tiem iepatikās. Smagos noziegumos apsūdzēto, kas pēc būtības ir ne tikai Latvijas, bet visas Eiropas drošības apdraudējums, ļaujot Eiropas teritorijai iekļūt cilvēkiem ar nezināmiem mērķiem un uzdevumiem, kuri nepārprotami ir Krievijas un Baltkrievijas organizēto hibrīdu uzbrukumu sastāvdaļa, eksportējot cilvēks ar lidmašīnām uz Baltkrieviju, tālāk ar autobusiem pārvietojot uz Eiropas Savienības robežu. Grūti izprast prokuratūras lēmumu pieprasīt tikai 1,5 gadu cietumsodu smagos kriminālu noziegumos apsūdzētai, jo jebkurš, it kā vainu mīkstinošais apstākļus, šīs lietas iztiesāšanā radīs jaunus precedentus, jo personas atbalstītāji apzināsies, ka likumi nestrādā. Tagad jau ir jauni potenciālie noziedznieki, kas retorikā pauž neizpratni par soda mēriem un situācijas nopietnību, kas ļauj izdarīt pieņēmumu, ka pie pirmās iespējas viņi darīs to pašu, ko smagos kriminālu noziegumos apsūdzētā.